atbraukuši ar salīdzinājumu, pat neteiksim salīdzinājumu, ar ļoti sliktām riepām. Bet nu, es saku, ka nabagais dar kā var. Kaut kur ļoti, ļoti deg. Stūrs vajag E36. Būtu labi, nācis palīdz. Pagriez stūri. Jā, pirmā gonga. Bet zini, es domāju, ka būs ok. Pabraukāsimies. Uzlīmes vajag uzlīmēt. Čau, Sergei! Labi, ej, papildē, ko imat. Pirmā brauciena baigi labi nobrauc. Un, jā, tu man liekas bija, ne? Nu bija, diezgan. Nu, tik spiedīs. Nosaka, vai Džeks man baigi tuvu. Es beigās nosaku vēl bišķi tuvāk. Tagad top 16 cīņā plasās. Būs spēcīgs. Viņš labi brauc, es labi brauc. Un. Es domāju, ka te būs kaut kas ļoti līdzīgs. Jo plasās jau man arī tik vienkārši neatdos to vietiņu tajā top 8. Un es viņam arī ne. Thank you.
labi ielīdz viņam, vai ne? Jā, jā, jā. Bet Lazovs ar malotas labi nobrauc, man liekas. Viņš nevarēja tev notikt. Nevarēja? Jā. Viņš pat pārvadienā tai nogriez vispār pat ir priekšmalu. Tā kā leca tev durvīs, bet tāpat tās nenotiek. Forši, es labi viņam ielīdz, man pašā patīk. Atbrīvojamies pirms Golkas, jā. Komandas biedram liekas svarsvīgs, bet tūlīt mēs būsim gatavi. Es arī aiziešu pēc tam, kad atbrīvosies tā zona.